Es kļuvu par pasaulē jaunāko Junior Achievement konkrēta organizācijas vadītāju konkrētā valstī. Un tādai organizācijai par vadītāju tiek ielikts 20 gadīgs čalis bez pieredzes. Tur bija sacelta visa Eiropa kājās, kā tā var būt. Mūsu padome tika iesaistīta, bet tad jau gada laikā es pierādīju, kad viss būs labi. Skolas gadi pagājies, to varu noteikti iedalīt trīs posmos – pamatskola. Pamatskolā es teiktu, ka es to atceros ne ar tām pozitīvākajām emocijām. Pamatskolā man tik viegli negāja. Tikai tagad īstenībā, esot pieaudzis, es sapratu, kāpēc, jo man ir bijuši disleksija. Pamatskolā es to īpaši esmu izjutis, jo tās ir problēmas uztvert tekstu, problēmas lasīt, un, protams, pamatskolā tas ir viss pamatu pamats. Un pamatskolā es ar diezgan daudz slimoju, un nevienmēr pat slimoju, jo tas arī esmu simulējis, ka es slimoju, lai nebūtu jāiet atsevišķos momentos uz skolu. Man bija sajūta, kad es neesmu īpaši gudrs, teiksim tā. Ja pirmajās klasēs tev ir jālasa, ja ir jāmācās pamat lietas, kuras ir neatņemamas, tad man tās sagādāja grūtības, jo, kā jau es teicu, ar disleksiju mācīties pēc standarta metodēm droši vien nav viegli. Un man, paldies Dievam, nebija tas smagākais gadījums disleksijā tagad skatoties un saprotot, ko tas nozīmē, bet tas neatkarīgi bija grūti. Es mani nosēdināju pēc stundās, vajadzēja mācīties, lasīt, bet ja tu esi vēl satraucies, tad tas viss ir daudz pastiprinātāk, grūtāk. Un ir grūtības uztvert tekstu, tur ir jābūt diezgan mierīgam normālā vidē, lai tu uztvertu, lai tu lasītu un uztvertu tekstu, bet ja tev skolotājs stāvais pleca un tagad saka lasi, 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 kamēr tev sanāks, un tas tā nenotiek. Un, protams, tas ir nedaudz traumatiski, es teiktu, un tas nekas patīkams nav, jo ja tev ir jālasa vielas un jāmācās, un tas sagātā grūtības, protams, ka tu negribi iet uz to skolu, ka tu neesi tas teicamnieks, ka citiem iet ļoti labi, un man tai mirklī neiet labi, jo mana uztvere ir būvēta nedaudz savādāk. Es ļoti labi aptveru analītiskas lietas, diagrammas, bet tekstu es ļoti grūti uztveru, jaucu, uzvārdus lasīt es pat nedrīkstu, jo tur nekas labs nesanāk, tad šajā gadījumā, protams, tāpēc tas sagādāja grūtības un nepatiku iet uz skolu mācīties, jo tai laikā skolotāji pat noteikti nezināja, kas ir disleksija. Bet pamatskola pagāja, un tad tālāk jau bija vidusskola, mans pilnīgi jauns dzīves posms, kas pavēra man pilnīgi jaunas apvāršņas un priekšstats par dzīvi. Mans mērķis vidusskolā bija tikt komerc novirziena klasē, ko es arī veiksmīgi izdarīju un tiku, lai gan man nebija pārliecība, jo, kā jau es teicu, pamatskolā man tik viegli negāja, tas attiecās arī uz sekmēm. Es nekad nebiju nesekmīgs, bet nekad arī teicamnieks, bet ar to varēja būt par maz, lai šajā komerces klasē tiktu, bet mani uzņēma, tā bija jauna klase, tur liels konkurss nebija, un es tiku šajā komerces klasē, un tā pavēra man ārkārtīgi daudz plašu iespēju, kuras es arī izmantoju. 10. Klasē bija iespēja braukt pieredzes apmaiņā uz ārzemēm, uz Nīderlandi, ko es arī izmantoju, un pēc tam šis te viesģimene, pie kuras es dzīvoju, šis te skolēns brauc pēc tam uz Latviju. Manā ģimenē padzīvot un mācīties īsu brīdi Latvijā, tad tālāk 11. Klasē zinātnes pētnieciskais darbs bija, kas mani īstenībā ļoti aizrāva, kas ir netipiski droši vien mūsdienu skolēnam un arī tā laika skolēnam,
Es zināju, ka es gribu būt uzņēmējs, un es skatījos visu par un ap savām interesēm saistībā ar uzņēmējdarbību. Un zinātnes pētniecisko darbu es rakstīju par degvielas cenu politiku un tā ietekmu uz tālas novada uzņēmējdarbību, kas man atvēra durvis daudz intervijām. Es gāju pie uzņēmumu vadītājiem saistībā ar degvielas uzpildes stacijām, naftu uzņēmumiem un jautāju to, kā tas ietekmēja viņus. Tas bija tieši lēciens, kad, ja nemaldos, no 50 centiem degvielas cena kļuva 70 centi, tai laikā santīmi. Un tad tas bija liels notikums, un medijos bija daudz ziņu, un es to analizēju. Un tas bija ārkārtīgi interesanti, un tas bija mans pirmais sasniegums, jo aizstāvot šo te darbu, es skolā biju labākais, un mani novirzīja rajona zinātnes pētnieciskā darba aizstāvēšanai, kur arī es biju labākais, un tad man bija iespēja aizstāvēt viņu Latvijas līmenī, kurā arī es biju labākais. Un tas bija mans pirmais sasniegums, kurš tālāk, es domāju, mainīja manu turpmāko vispār uztveri un dzīve, kas iegrozīja man tālāk karjerā, kurā es esmu. Jo uzvarētājiem, zinātnes pētnieciskā darba un olimpiāžu uzvarētājiem, tai laikā tika organizētas nometnes, konkrēti viena nometne, Alfa viņa sauca, kur divu vai trīs nedēļu garumā, tur vairāk kā divas nedēļas sanāca, tika organizēta tāda intensīva kursa pie Latvijā zināmiem uzņēmējiem, politiķiem, tā skaitā tā laika Latvijas Bankas prezidentu, kad viņi nāca, visi runāja, stāstīja, bija dažādas interesantas lekcijas, un es sadraudzējos ar domu biedriem, kuri tā laikā bija Latvijā tā gada talantīgi gudrākie jaunieši, kuri tālāk kļuva, protams, par maniem draugiem, dombiedriem un šobrīd uztura arī aktīvu kontaktus. Tas bija viens pagrieziena punkts, un rēķinot to, ka pamatskolā man negāja viegli, un es cerēju, lai mani neviens nepamana un neizsauc klases priekšā pie tāfeles. Tad vidusskolā tas strauji mainījās, jo es parādīju savus talantus, un tas man palīdzēja tālāk virzīties uz priekšu, jo mēs bijām komerc klase, mums tika dots uzdevums veidot mācību uzņēmumu, saistībā ar Junior Achievement. Pirmo gadu konkrēti skolā bija tāda iespēja, un mēs visa klase veidojām vienotu uzņēmumu. Mums bija 27 darbinieki tai laikā, un bija atklātas vēlēšanas, kurš būs šī uzņēmuma, nezinot vēl, ko mēs darīsim, vadītājs. Un tas bija mans otrais panākums. Es pat teiktu, ka lielāks panākums man sajūta līmenī, kad klases biedri mani ievēlēja kā šī uzņēmuma vadītāju. Un pirmajā sapulcē arī mēs nonācām pie tā, kad es teicu, mēs iesim uz Latvijas uzvaru ar šo skolēnu mācību uzņēmumu, un rezultātā ar smagu darbu, tas bija tiešām darbs, es uzskatīju to, kā manu pirmo darbu pieredzi, mēs uzvarējām arī Latvijā un pārstāvējām Latviju godam Eiropā. Tad tie bija, teiksim, tādi izteiksmīgākie punkti manā skolā, kas atstāja ļoti lielu ietekmi tālāk uz manu profesionālo karjeru. Uzvarot Latvijā, tad, protams, es nonācu tajā viņu redzeslokā. Man zvanīja, prasīja, lai es nāku stāstīt savu veiksmu stāstu, tā laika veiksmu stāstu, kā es ieguvu valstī pirmo vietu, kādu pieredzi Eiropā. Un, protams, es biju pietuvināts birojam līdz ar to. Un tad mani uzaicināja kā brīvprātīgo strādāt tieši Junior Achievement birojā. Es pavisam īsi pastrādāju kā brīvprātīgais, tad man pieņēma kā projektu vadītāju. Man ambīcijas vienmēr bija veidot skaistus pasākumus un radīt to vidi kādu ap sevi, kādu es to esmu iztēlojies vislabākajā veidolā. Tā laika organizācija man nepatika. Tie bija mazi, neredzami pasākumi, vairāk tādas skolas līmeņa, es teiktu, organizācija, kurai pietrūka jauda un ambīcijas. Un es jau kā projekta vadītājs sāku organizēt pasākumus, kur līdz tam nebija. Izveidoju arī starptautisku festivālu, kurš aicina uz Latviju citu valstu dalībniekus, lai iegūtu starptautisku pieredzi šeit pat Latvijā. To es izdarīju bez jau kādas pieredzes, vispār organizējot lielus pasākumus, kur nu vēl starptautiskus, bet es tiecos pēc tām savām ambīcijām un to darīju, braukāju par Eiropu, aicināju uz Latviju cilvēkus, brauciet, šeit būs lielākais
iespējas mācību uzņēmumu pasākumus, un tā pamazām tas arī izauga līdz lielākajam Eiropas pasākumam, kurš pulcēja visvairāk starptautiskus uzņēmumus kā jebkuri cita Eiropas pasākumi. Tad tā bija likumsakarība, kad es izmantoju tās iespējas, kas man tika dotas, un vienmēr tās īstenoju uz vairāk kā 100% ar izcilu kvalitāti. Tajā laikā, ko es redzēju, es varēju negulēt dienām un naktīm, lai īstenotu to, kā es to esmu iedomājies. Un tad padome nolēma, vai tas bija kopējs lēmums, kad ir organizācijai vajadzīgas pārmaiņas vadības līmenī, un tad mūs aicināja no iekšienes, arī uz intervijām bija viss Latvijas mēroga konkurss izsludināts, bet tajā laikā es arī tiku uzaicināts uz interviju, un mani pieņēma, viņiem patika man 5 gadu un 10 gadu stratēģija, ko tajā laikā es veidoju, ko es pat nezināju, kas ir stratēģija, ja tā godīgi. Man bija tikai 20 gadi, un tajā mirklī mani apstiprināja, un es kļuvu par pasaulē jaunāko Junior Achievement konkrēta organizācijas vadītāju konkrētā valstī, jo organizācija ir vairāk kā 100 gadi, un tā ir prestiža organizācija, šogad arī trešo gadu pēc kārtas nominēta Nobela miera prēmijai, un tādai organizācijai par vadītāju tiek ielikts 20 gadīgs čalis bez pieredzes, viņu uztverē, un tur bija sacelta visa Eiropa kājās, kā tā var būt, mūsu padome tika iesaistīta, bet tad jau gada laikā es pierādīju, kad viss būs labi, un es vedīšu organizāciju pareizajā virzienā. Un padome ir ļoti, protams, apmierināta ar darbu, ko mēs esam paveikuši. Organizācija veido Latvijā jauno uzņēmēju paudzi. Mēs organizējam skolēnu mācību uzņēmumu programmu, mēs organizējam ēnu dienas visā Latvijā, līderu programmu, augstskolā startup programmu tieši medicīnas tehnoloģiju jomā. Mēs esam izveidojuši Latvijā lielāko konferenci Uzdrīksties uzvarēt, kur pulcē 6500 cilvēkus klātienē, ar mērķi iedvesmot tieši uzņēmējdarbībā un parādīt, ka Latvijā ir laba vieta, kur attīstīties, kur augt un kur sasniegt augstus mērķus, pat pasaules līmenī. Mēs finanšu pratības programmas attīstam, skolotāju izglītību, plaša mēroga organizācija, kur fokusējas vairāk uz uzņēmējdarbības karjeras un līderības un finanšu pratības izglītību. Ēnu diena ir aizgūta no Amerikas, Junior Achievement ir pasaules organizācija, un ēnu diena bija viena no programmām, bet man parādījās tā vīzija, kā mēs šo ēnu dienu varam padarīt par visā Latvijā tādu plašu dienu, jo ja mēs zinām, ka arī citās valstīs vēl šobrīd ēnu dienas ir ļoti šauras, tur ir viena diena, 10 uzņēmumi, 50 skolēnu, un tā ir viņu ēnu diena. Tad mūsu gadījumā faktiski Latvijā ēnu diena jau ir iestrādājusies kā valstisks mēroga pasākums, kurš norit vienu dienu un par to zina visi. Bet tajā visā pamatā bija IT sistēma realitātē, kā samačot skolēnus ar uzņēmumiem. Un tas bija pirmā iespēja, kā šo ēnu dienu varētu mērogot un attiecināt uz visu Latviju. Pirms tam es atceros vēl es kā skolēns, kad es biju skolēns, pats piedalījos ēnu dienā, un mums birojas Junior Achievement biroja zvanīja uz skolu vai teica, ka mums ir divas vakances pie augsta līmeņa vadītājiem, vai jums ir kāds skolēns, kuru atsūtīt. Un tas notika tā. Tad šobrīd mums ir 11 tūkstoši vakances, 2 tūkstoši uzņēmumi un 50 tūkstoši skolēni. Šogad es zinu, ka tas būs rekords no gan ēnu devēja puses, kuri piedāvā vairāk vakanšu nekā iepriekšējā gadā, un no skolēnu iesaistas. Mēs būsim sasnieguši augstāko līmeni, bet vai mēs pie tā apstāsimies? Nē. Mēs analizēsim, kas būtu bijis darāms, lai mēs sasniegtu vēl labākus rādītājus. Bet ir gandarījums. Vienmēr ir gandarījums, un mēs ar kolēģiem, tas nav tikai mans nopelns, tas ir komandas nopelns, un ar kolēģiem mēs gan to atzīmējam, gan izanalizējam, gan priecājamies, un, protams, ja kas nav sanācis, tad to analizējam. Izdegšana ir ļoti dzirdēts termins, zinu, ka tā eksistē, daudz man par to brīdina.
jo es nevaru nosēdēt mierā, es laiku kaut ko daru. Vai man ir bijusi tāda sajūta, ka es negribu izkāpt no gultas, man tāda sajūta ir bijusi. Bet es nekad tai sajūtai neļauju pārņemt sevi, jo es zinu, ja es tajā gultā visu dienu pavadīšu, tad tie darbi vēl vairāk iekavēsies. Tas nozīmē, ka es esmu ļoti strukturēts un es zinu lietas, kas ir jāizdara. Un es neļauju sevi novest tādā līmenī, kad es netieku ar ko galā. Tādēļ tāda izteikta izdegšana, es domāju, ka paldies Dievam, es ar to neesmu saskāries, bet es esmu jūties noguris. Man atvaļinājums šobrīd arī nav bijis jau vairākus gadus. Es ceru, ka tas moments pienāks un es varēšu atkal aizdoties kaut kur citu kontinentu un citā laika zonā, lai es neesmu sazvanāms darba laikā un izbaudīt atvaļinājumu. Es atvaļinājums ļoti izbaudu. Man motivē citu cilvēku sajūtas, jo es zinu, ko tas dara un kā tas palīdz jauniešiem, kur ietam visam cauri, kur iegūst šo konkrēto pieredzi. Es redzu izmainītas dzīves, kur nāk pēc tam klāt un stāsta, bez mums tas nebūtu bijis iespējams. Mēs esam radījuši vairākus ļoti veiksmīgus uzņēmumus, kur bez mācību uzņēmuma pieredzes un bez tām visām sajūtām, ko mēs esam devuši, viņi nebūtu pat iedomājušies saistīt savu dzīvi ar uzņēmējdarbību. Un vēl man patīk, protams, tas, kad ap mums kā organizāciju ir Latvijā gan veiksmīgi uzņēmumi, no kuriem uzņēmēji, līderi, no kuriem es pats mācos, kurus es varu uztvert kā mentorus, viņi pat nezin, kad es viņus droši vien uztveru kā mentorus, bet no kuriem es pats nemitīgi varu mācīties un redzu to atdevi, kā mūsu programmas ietekmē katra jaunieša individuālas dzīves un kāpēc gada, diviem un pat vairākiem viņi nāk klāt un novērtē, ko mēs esam viņiem devuši. Tas ir, es domāju, tas lielākais gandarījums un, protams, arī redzēt tos spožos pasākumus, ko mēs radam. Tā pati konference, tā ir Latvijā lielākā konference un man ir ambīcijas, kad viņi vēl turpinās krietni augt un ka tā būs ne tikai skolāniem, ka tā ir vieta un vide, kur mēs parādam un iedodam to cerību, kad jūs paši varat to izdarīt, kad jūs paši varat tiekties uz rezultātiem un piepildīt savus sapņus un svarīgākais jau ir sapņot. Un ir daudziem, kuriem nav sapņi, kuriem nav mērķi, bet mēs stāstam un mācam un rādam, kad mērķiem ir jābūt un kad viņi var tikt piepildīti caur citu pieredzēm, caur citu veiksmes stāstiem. Es esmu darījis daudz un es domāju caur organizāciju, kurā es strādāju, Junior Achievement, es esmu sasniedzis un izmainījis izglītībā diezgan daudz lietas Latvijas mērogā. Mainot uztveri par to, kas vispār ir uzņēmējdarbības izglītība, kas ir kompetencēs balstīta izglītība, jo es zinu to, kas man pietrūka, sākot no pamatskolas un kādas iespējas tā man iedeva vidusskolā un kā tas man izmainīja. Un es pie tā esmu mērtiecīgi strādājis, veidojis to tā, kā es to būtu gribējis saņemt. Un man vienmēr mērķis ir bijis būt par uzņēmēju. Man ir prasīts, kāda tipa uzņēmējs vai kas tu esi gribējis būt. Principā tam nav lielas nozīmes, bet man šobrīd arī ir uzņēmums, kurš nodarbojas ar izmitināšanu, tas ir kempings, un tad uzņēmējdarbības mērķi daļai, jā, es esmu uzņēmējs, bet vai pie tā es apstāšos noteikti nē. Organizācijas mērķi, es esmu sasniedzis daudzas mērķus, es esmu arī bijis Eiropas vadītāja padomas priekšsēdētājs, kurš nosaka Eiropas 42 valstīm dienas kursu, kur mēs ejam un kas mums kopēji ir jāsasniedz. To es arī esmu izdarījis, bet es redzu, ka ir pietiekami daudz vēl ko darīt. Man patīk domāt, teiksim, vīzijās, un es zinu, kur es gribu nokļūt vai ko es gribu sasniegt. Un kamēr es to neesmu izdarījis, es nevaru sēdēt mierā un atpūsties. Bet spēkus man dod tas pats bizness. Tas liekas varbūt nedaudz savādi, ja es varu teikt, jo bizness ir darbs. Tā viennozīmīgi ir, tas ir darbs 24/7. Bet ja es aizbraucu uz savu kempingu un palieku savā mājiņā tieši pretī ezeram, lietus līst vai spīd saule un es tur varu
varu sauļoties un baudīt to dabu, tas dod man enerģiju. Tāpēc, kā junior achievement, ir diezgan arī pakārtots skolas periodam, kad vasarā mums ir nedaudz brīvāks, bet toties vasarā man ir kempinga biznesa, bet tas man arī rada gandarījumu. Man patīk nodarboties ar būvniecību, lai cik jocīgi tas būtu. Man patīk radīt idejas celt mājiņas, tai skaitā kempinga mājas, šobrīd arī palīdzu vecākiem celt māju. Un tas ir viennozīmīgi darbs, bet tā man kā atpūta, tas ir hobijs. Un droši vien, ka tā pareiza atbilde ir, kad mans darbs ir mans hobijs. Un kā tu no hobija var izdegt? Tad droši vien, ka tā būtu tā pareizāka atbilde. Nu, pagaidām es esmu savos dzīves labākajos gados, teicu, dzīves labāko gadu sākumā. Man ir 35 gadi, es esmu vēl pietiekami jauns. Es nekādā veidā neuztveru savu dzīves ritmu kā kaut ko vairāk par normu. Tas ir mans ikdienas ritms, un es ceru, ka tāds ritms man turpināsies vēl ilgi, un kad man būs idejas, un kad es tās realizēšu, neatkarīgi kādā jomā vai virzienā, bet es neuzskatu, kad es šobrīd daru kaut ko vairāk, kā man pienāktos, vai kā mans organisms atļauts to darīt. Es esmu harmonijā arī ar to, ko es daru, līdz ar to, es varu teikt, kad es neko pārmērīgi nedaru. Es viennozīmīgi esmu laimīgs cilvēks, ļoti laimīgs cilvēks. Man ir ģimene, visi veseli, visi saticīgi, man ir darbs, man ir pietiekami daudz arī finanšu līdzekļu, lai es varētu teorētiski atpūsties, ko es neizmantoju tādā līmenī, kā es to gribētu. Bet jā, ja es teiktu, ka es neesmu laimīgs cilvēks, tad es noteikti melotu. Es esmu laimīgs, piepildīts cilvēks.